bet kādi ir komentāri par šīs dienas spēli? Tā, nu, pirmkārt... Pirmkārt, spēle man patīk, un es... Davai, treneri! Kā jūs vērtējat šīs dienas spēli? Paldies! Vērtējot no 1 līdz 10, cik grūti šodien bija nosargāt vārdus? Labāk prasīt, cik, kā es vērtēju kumtu sniegu. Nu. Tu vari mest pa kameru, tikai netrāp man pacīm. Kuram zvana? Čau, mam. Tā kā tiek. Kā tu vērtē šīs dienas komandas sniegumu? Sūdīgi, ļoti slikti. Un kā tu vērtē pats savu sniegumu? Tā ir tāpēc ar bišu. Opa! Viņa jau numas dēma, ne? Atstāvot! Trener fails! Trenerīti, ne? Jau, tu jogurt galīgi jau... Krāsājies. Kas? Dūmas tajā zirga dēķi. Varbūt vēl kāds jautājums? Jā, dēls. A kāds ir projekts? Davai, saņemās! Dienas rezultāti. Domāju, ka savā mērā kaut ko ietekmē. Un ko tev nozīmē? Kāda bija sajūta šodien vinnēt? Ļoti labi. Un ko tu saredzi kā? A kāds projektoriem? Labi, ka pajautā. Mūs nevzam neredz. Lai gnūpies štupnes. Tu jau filmētiem atsa, ne? Kāpēc to dar? Kādas darbas tu šodien esi ieplānojis darīt? Es? Tas esi pirmais, kurš stūrīgi slēpjās un neko nedara. Trāpiet kāds vārtos, lūdzu! Es! Divos, Ķekavā, stadionā un... Kā mēs tad esam? Rīt Ķekavā, divos Audzes stadionā, pirmā sezonas spēle. Nē, ejam rāk. A, nē, Jāņis. A, nevar tā, ka viņš skrien? Un tam mēs samodāt, ka vēl...